Kurš atbildēs pareizi uz viņu jautājumiem, dabūs piparkūku. 8 jautājumi ir. Okay. Nā, kurš grib uzdot jautājumu? Mierīgi. Kāpēc ir offside? Kāpēc? Jā. Lai būtu interesantāks spēlētāji, viss stāvēt pie vārtiem. Tad varētu būt īsmā labs jautājums. Būtu daudz goliem, būtu nebūtu offside. Būtu baigi daudz goliem. Kāpēc futbolu nesat golīšas? Neiet golīšas. Gribu pateikt, ka mēs nesat, tāpēc, ka cīt 11 mēs to esat. Pēdējo spēli kvalifikācijas turnīrā, ko mēs esam. Nav bildes. Ir jau. Jā, nezinu viens. A, vispār pēdējo spēli šogad? Es varu pateikt priekšā. Es varu pateikt, vai te klausīties? Polija. Polija. Pārējais. Piparkūks, tā vējā. Man mīļākais. Mans mīļākais spēlētājs beidz spēlēt bija Davids Bekhams. Oi, nu nē, viņš vienkārši skaists ir un viss. Nē. Nu jā. Viņam piparkūks, ka viņš jau pareizi atbildēja. Mēs jums tagad sadalīsim visas dāvaniņas. Tiem, kuriem nav, mēs atdosim no mūsu kluba. RFS, jā, dāvaniņas. Tā ir manējā komanda, kurā es spēlēju.